Noskaties video un uzzini, kā internetbankā noslēgt līzinga līgumu. Izvēlies sadaļu Kredīti līzings kredītkartes. Noklikšķini uz Noslēgt līzinga līgumu. Te atradīsi līzinga līgumus, kas jāapstiprina. Atkarībā no tavas lomas darījumā, tev būs pieejama viena vai vairākas sadaļas, piemēram, klients, pārdevējs, galvotājs vai atpakaļpircējs. Visbiežāk darījumā būsi klients vai pārdevējs, taču varbūt arī tā, ka tu darījumā pārstāvi gan klienta, gan pārdevēja pusi. Šādā gadījumā redzēsi divas sadaļas – klienta un pārdevēja sadaļu. Lai parakstītu līgumu, noklikšķini uz Skatīt. Iepazīsties ar visiem dokumentiem un apstiprini tos. Apstiprinātajam līgumam tiek uzlikts e-zīmogs un izveidots e-doc files. Ja vēlies failu saglabāt, lejupielādē to. Sadaļā jūsu nākamie soļi redzēsi, kas tev jādara tālāk. Noklikšķini uz pogas Atpakaļ uz līguma parakstīšanu un atvērtajā sadaļā pārbaudi, vai visus dokumentus esi apstiprinājis. Kad visas puses būs apstiprinājušas dokumentus, slejā status redzēsi apstiprināts. Tas nozīmē, ka līzinga līgums ir parakstīts. Svedbank.